Mēs tikko sākām, mēs tagad esam gatavi filmēt epizodi un tieši sāk snigt Ziemassvētku brīnums. Kā tu gāji 2014. gadā? 14. gadā, neteikšu, ka bija garlaicīgi, neteikšu, ka bija ārprātīgi daudz. Bet bija. Šogad, diemžēl, ne īsti tik labi, kā bijušie. Pagājuši gadu. Cerēsim, ka nākamgad būs labāk. Īstenībā rītīgi lieliski, nenormāli. Kas tev notika tāds reāli vislabākais? Atradu savu darbu, kurās man rītīgi patīk strādāt. Kas jums notika? Kas jauns? Darbs jauns. Darbs jauns? Kur tu strādā tagad? Tagad darbā. Es par atslēdznieku strādāju. Par atslēdznieku? Jā. Pirms tam strādāju bezdarbā? Jā. Ok, baigi lieliski, labs ziņas. Labs tas, ka es šogad atkal esmu atnācis atpakaļ pie Dieva. Normāli, kas atsīja, pusi neatceros. Man vispār labi bija, jo pirmo semestri labi nobeidz un... Jā, nobeidz viss, viņš vairs nepiecelsies. Jā, tagad arī iestājās jau, tagad pašvaldības policists būšu. Ideālāk būt vairs nevar, jā. Redziet, man te ir, reiz, kur nācies šo... Kā tev gāja? Kā tev gāja? Viņi ir krievieti. 1. septembris tāds. 1. septembris bija vienkārši autā. Rīga 2014 kultūras galvaspilsēta. Kaut ko redzēja no tā, vai nepamanīja? Neko diži daudz. Man diena kā diena, katra diena bija vienāda. Pa 27 gadiem Riga jau tā apnika, ka... Jā, kāda labāka pilsēta? Saldus? Gribētu dzīvot Saldu? Nē. Kurš tavs mīļākais deputāts? Ines Laizāne. Ines Laizāne. Jā, lieliski sieviete, neko par viņu nezinu. Ines Laizāne, Nacionāla apvienība visu Latvijai, Tēvzemei un brīvībai LNNK. Labvakar. Uz politiku es neko nevaru izdarīt, ja mans balss neko īpaši nesver, tāpēc es tur neko nesapratu. Es esmu patriots, Latvijas patriots, bļet. Artūrs Kaimiņš staigāja zilām acīm. Dinamo Riga, tas ir, par to nevar pastāstīt. Protams, tas ir ļoti... Visi ir ļoti ideāli, bet tā valdība bija šī summa. Jā, par eiro. Jā, ko tu izdarīt par eiro? Par 1 eiro? Jā. Cik tālu tu iet par eiro? Ko lūdzu? Cik tālu tu iет par eiro? Мне удобнее стало. Не надо валюту менять. Все-таки приятнее как-то все в одной валюте. Удобно за границу ездить. Сейчас Литва тоже с евриками будет, так что все классно. Bet, es saku, ka Latvijam bija lielāka jēga nekā tagad kaut kādam eiro. Жалко, конечно, нашу национальную валюту. Очень хорошая валюта была. Esmu no vecās skolas cilvēkiem, kas atbalstīja labāk latiņu, kuram bija lielāka vērtība nekā tagad. Tu esi vienā grupā ar Jorenu, principā. Jā. Paldies latiņām, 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 la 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 la. Bet citādi viss ideāli. Citādi viss ir ļoti ideāli, ļoti ideāli. Ļoti ideāli. Tev ir kaut kāds jaunā gada apņemšanās? Man jā, protams. Pārstāt dzert. Mēs zinām, ka tas nepiepildīsies. Ko es novēlu 2015. gadam? Daudz naudas. Daudz naudas, daudz naudas. Daudz naudas. Еще больше денег. Daudz naudas, daudz naudas, daudz naudas, daudz naudas. Mazāk darba, vairāk naudas. Lai, protams, izdotos visi mērķi. Tas jau pats par sevi ir. Ja nostāda mērķi, jo, protams, viņš sasniegs, un tāpēc jācenšas. Ko es ieteiktu vispār Latvijai vai kam? Vispār Latvijai, ko jums vajag ieteikt, lai, bet notiks tas. Maksājiet nodokļus, es teikšu. Es gaidu, ka kāds novēlēs beidzot iznīcību visai cilvēcei un tā. Jā, kamēr pats neiznīcinās šito pasauli, tikmēr jau viss būs normāli. Būt optimistam, pozitīvam cilvēkam, un tad jau arī viss pārējais ar laiku atnāks. Ja, protams, tieksies pēc tā. Vēl viens ieteikums, nevajag zakt tik daudz. Paldies jums, lai jums laimīga diena. Zogiet, kā saka, tu pa druskam. Pa druskam tikai. Es nesaprotu šo skeču.